Deinstitucionalizācijas procesa ietvaros Rugāju novada Benislavā rudens sākumā durvis vērs jauns dienas aprūpes centrs, nodrošinot vietas 8 personām ar garīga rakstura traucējumiem un 8 bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Šeit būs dienas centrs, kur varēs atbraukt, atnākt šīs mērķa grupas cilvēki un pavadīt savu dienu. Līdz ar to atbrīvosies laiks ģimenes locekļiem, lai viņi varētu strādāt vai pildīt savus pienākumus. Un šie cilvēki būs nodarbināti, par viņiem parūpēsies un viss būs noorganizēts. Izskatās varbūt pēc dzīvojamās mājas, bet tāda arī šeit būs ģimeniska kopīga māja visam šim nelielajam kolektīvam, kas nāks un apdzīvos to. Būtiski, ka centrs atradīsies līdzās Eglainas pamatskolai, kur šobrīd mācības norit arī bērniem ar īpašām vajadzībām. Projekts arī ir apzināti virzīts šajā vietā, tāpēc, ka šeit veidoja sēku komplekss, ko arī dienas centra iemītnieki varēs izmantot gan saietenamu dažādiem pasākumiem, gan arī Eglainas pamatskolā, arī tur, kur ir īpašie pedagogi, speciālisti, tātad šeit kompleksi varēsim sniegt mūsu iedzīvotājiem šo nepieciešamo pakalpojumu. Šis centrs ir nepieciešams, jo mūsu sabiedrībā arvien vairāk šādu cilvēku paliek, un arī Eglainas skola, kas te atrodas blakus. Bērni pieauga, aiziet no skolas, bet viņiem kaut kur ir jāpaliek, viņi ir strādāt. Nu, reti kurš var, viņiem diena ir jāpavada, un tāpēc šis centrs ir ļoti vajadzīgs. Kā liecina dažādās atsauces, persona ar garīga raksturu un funkcionāliem traucējumiem integrēšana sabiedrībā radījusi atšķirīgus viedokļus, taču kā dzīs Sandra Kapteine, Rugāju novadā sabiedrības attieksme jaušama pozitīva. Mēs jau cenšamies parādīt, kad mēs esam dažādi cilvēki un pilnvērtīgi mēs esam pelnījuši no dzīvi dzīvot pilnīgi visi. Un to, kad arī ir savādāki arī cilvēki, kas ir, kam ir jāiekļaujās un jāintegrējās sabiedrībā, to mēs pieņemam un īpaši to gaida ģimenes, kam ir tieši saskare, tieši ģimenes locekļi. Un varbūt kādu reizi ir šī neizpratne no sabiedrības locekļiem, kas nav saskāries ar to, bet nu, mēģinam kopā to visi risināt, lai varam dzīvot visi pilnvērtīgi kopā. Jāpiebilst, ka kopējās projekta izmaksas sastāda teju 183 000 eiro, no kuriem gandrīz 58 000 eiro ir pašvaldības līdzfinansējums. Ramona Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.